Apsēdzot pārstāvis no tādām vīna kultūras lielvalstīm kā Francija, Itālija un Spānija, latviets Raimonds Tomsons ieguvis zelta medaļu pasaules labāko vīnziņu čempionātā. Tas raisīs lielu interesi par Latviju, un mūsu valsts eksperti jau sāk rīkoties, lai pēc vairākiem gadiem šāds čempionāts notiktu arī Latvijā. Turpina Īveta komisāra Gorodņičija no Zemgales reģionālās televīzijas. The winner, Raimonds Tomsons! Šī te uzvara, tas ir vīnziņa pasaulē, nu tā kā olimpiskais zelts, jo arī šie te pasaules čempionāti notiek reiz trijos gados. Un, protams, ar šo uzvaru, kā saka, tu iegūsti gan atpazīstamību, gan cieņu un respektu. Un tas tev paver ļoti daudz durvis, kuras varbūt līdz šim ir bijušas slēgtas vai grūtāk nāca vaļā. Un tas paver daudz iespējas arī tev, kā vīnzinim, globāli. Raimonds uz šo mērķi ir gājis apzināti, piedaloties Latvijas un Baltijas vīnziņu čempionātos. Pirmais lielais sasniegums bija 2016. Gads, kad pasaules vīnziņu čempionātā kā pirmais no visām Baltijas valstīm iekļuva pusfinālā iegūstot 7. Vietu, savukārt 2019. Gadā jau bronzas medaļu. Bet tas viss ir bijis ļoti grūti, jo, lai iegūtu godalgotu vietu, ir jāzina ļoti daudz. Tā ir ļoti plaša teorija, un mēs runājam ne tikai par vīnu, bet visiem alkoholiskiem dzērieniem. Sakē, alus, kafija, tēja, cigāri, gastronomija, vēsture, likumdošana. Tā ir viena sadaļa, protams, aklā degustācija, un tas nav vienkārši padegustēt un pateikt, kas ir glāzē, bet tas ir metodisks apraksts, izskats, garša, aromāts, secinājumi. Un, protams, es teiktu, viens no svarīgākajiem aspektiem – labs vīnziņas ir labs viesmīls. Latviešu uzvara ieinteresējusi pasaules vīnziņus iepazīt un izzināt vietu, no kurienes nāk tik talantīgs eksperts. Tādēļ vīna asociācijai ir liela vēlme pasaules vīnziņu čempionātu nākotnē īstenot Rīgā. Ir ļoti liela interese vispār globāli, nu, kas ir Latvija, kā tas var būt, ka no tādas mazas valsts, kur nav dziļa, vīna vēstura nāk prasmīgi vīnziņi, ja? Tad ir šī te interese braukt, apmeklēt Rīgu, apmeklēt mūsu restorānu, tā kā iepazīties ar mani un visu vīnu kultūru kopumā. Un tāpēc, es domāju, ir ļoti svarīgi šo te Eiropas vai pasaules čempionātu nākotnē atvest uz Rīgu. Ironiski, bet šim te čempionātam 23. Gadā teorētiski vajadzēja notikt Latvijā. Zaudējām Frančiem ar pāris balsu pārsvaru. Mēs esam piedalījušies vēlreiz un ar vienu balsi zaudējuši Portugālē par 26. Gadu. Un es esmu pilnīgi pārliecināts, ka saistībā ar 29. Gadu mēs nezaudēsim. Asociācija norāda, ka tai ir visas nepieciešamās zināšanas, lai šo pasākumu noorganizētu visaugstākajā līmenī, lai Latvijas un Rīgas vārdu vēl spilgtāk ierakstītu vīnziņu pasaules kartē. Īveta komisāre Gorodņičija, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.